Latvijas diētas un uzturas speciālistu asociācija aicina vecākus pieteikt savu bērnu skolu konkursam labākais skolu ēdinātājs Latvijā. Tādā veidā noteiks vislabāko ēdinātāju un aktualizēs bērnu maltīšu kvalitātes līmeni skolās. Un uz sarunu mums pievienojas Latvijas diētas un uzturas speciālistu asociācijas valdes priekšsēdētāja Guna Bīlande. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Jā, skolēniem arī sākusies jauna, varētu teikt, darba nedēļa viņiem. Skolā process atsācies un lūkojoties tā plašāk, ja jums jāvērtē tieši ēdināšanas kvalitāte Latvijas skolās, ko varētu izcelt kā labu, kā pietiekamu, kā optimālu? Nu, lūk, šī jau ir arī mūsu doma. Mēs diezgan daudz, kur dzirdam par to, kad ar skolu ēdināšanu un šīm skolu pusdienām ir visādas problēmas, un kam garšo, kam negaršo, un kur ir foršākas pavārītas, un kur nē. Un tad tieši šī konkursa mērķis ir aktualizēt to, kad ir skolas, kur ir riktīgi forši pavāru komanda, un izcelt viņus, pateikties viņam par viņu lielisko darbu, un parādīt to arī plašākai sabiedrībai, jo ir tiešām pavāri, kā es smējoties citreiz saku, tu var viņam iedot kaut vai cirvi kātu, un viņš uztaisīs fantastiskas pusdienas tiem mūsu bērniem. Un šādā veidā aktualizēt par to, ka ir tiešām arī skolas, kurās ir feināk, jo parasti vecāki izvēloties skolas, izvēlās tur olimpiāžu rezultātus un, protams, reģionāli, teritoriālās visas šīs lietas. Bet tāpēc arī šis konkurss ir sadalīts par reģioniem, un tieši mēs gribam parādīt, kad ir forši ēdinātāji arī laukos un visur, kur citur. Man šķiet no tāda teorētiskā viedokļa uz papīra jau visās skolās būtu jābūt vismaz pareizam ēdienam, jo tur tās kalorijas ļoti sīki un smalki ir atrunātas. Līdz ar to iespējams tiešām šeit stāsts vairāk ir par to, kā mēs šo ēdienu pagatavojam. Vai tas kaut kādā veidā pēc tam, jūsuprāt, varētu, nezinu, motivēt vai pamācīt tos pārējos, kuriem tik labi neiet, nezinu, lai ne tikai mēs parādītu, redz, šie ir tie izcilie, bet kaut kā uzlabotu situāciju arī tajās skolās, kur tie makaroni vienmēr ir pārvārīti, vai kas, kuram tur tā lielākā traģēdija? Es domāju, šis arī noteikti būs skolām kā tāds motivators, ka tiešām, ja mēs vienmēr skatāmies, ka mēs gribam labākos pedagogus, ka mēs gribēsim arī šos te foršākos un labākos pavārus, kur ēdienu arī tiešām arī šie bērni ēd. Mēs vērtēsim arī šī te ēdienkartēs, mēs vērtēsim ne tikai atbilstību šiem MK noteikumiem, kas atrunā to, cik tad mēs varam sāli un cukuru, un ko mēs varam, un kādus produktus mēs varam pievienot. Mēs noteikti skatīsimies to, cik daudz ir lokālie produkti, cik daudz ir sezonālie produkti, un arī no šiem produktiem mēs zinām, mēs varam uztaisīt kaut ko, kas ir, kas atkārtojas katru nedēļu, un mēs varam tikpat labi būt kreatīvi un uztaisīt kaut ko wow. Un šis ir tas, kur mēs gribam redzēt to wow, un kur mēs gribam tam pavāram paspiest roku un pateikt paldies. Mums arī ir atbalstītāji, mēs arī pavāru komandām reģionos būs balvas, mums ir Augļu servis, mums ir Baltikovo, mums ir Rīgas dzirnavnieks un Rimī Latvija, kas arī nodrošinās lieliskas balvas. Tā, lai mēs ne tikai paspiežam roku un pasakām paldies. Jā, bet tie labākie skaidrs, ka ir. Jā, viņi ir noteikti. Un tāpēc mēs šobrīd aicinam līdz februāra beigām vecākus, aicinam pieteikt savu bērnu skolas, kur tiešām bērniem ir garšīgi un vakarā mājās pārunāt ne tikai kādas atzīmes un kā gāja skolē, bet kas bija garšīgs pusdienās. Un tad arī šo te norādīt un arī piesakot arī norādīt komentārus tieši, kas ir tas foršais un kas tur ir tas, kam jāpievērš uzmanība. Un tad februārs beigsies, marta sākumā mēs apkoposim, kuras ir gan reģionos, gan kopumā minētas kā visbiežāk pieteiktās skolas. Ar viņām jau sazināsimies, lūksim īstas šīs ēdienkartes fotofiksācijas, kur mēs tad skatīsimies, jo mums žūrijas komisija ir ne tikai uzturs speciālists, bet mums ir arī pārtikas tehnologs. Un mēs tiešām gribam ar šo konkursu ieviest to, kad ir forši gatavot garšīgi un kad bērniem garšo. Izmantojot vēl izdevumu, jau vairāk mēs par to runājam. Protams, klausās mūs arī vecāki. Varbūt atgādiniet, kas tad ir skolas vecuma bērnam attiecībā uz uzturu tas svarīgākais? Kas viņam būtu jāēd vai cik bieži viņam būtu jāēd? Un respektīvi, ja viņš nesaņem tās labās pusdienas, kādas tad varbūt tās sekas īstermiņā un ilgtermiņā? Nu, redz, īstermiņā pirmkārtām bērnu smadzenēm vajag glikozi, vajag šo enerģiju, un tikai tad bērns var
normāli mācīties un pēc tam sportot un trenēties, ja mēs saprotam, ka daudz bērnu atnāk no rīta, kā no skolu, kā aiziet uz skolu, tad pusdienas ir vienīgā tā īstā kvalitatīvā maltīte, ko viņš dabūn, jo pēc tam ir pulciņi, nodarbības un nereti ir tā, ka tas bērns mājās ir ļoti, ļoti vēlu. Attiecīgi bērns koncentrēšanās, augšanas un visas šīs lietas. Jāatdzīst vēl viena būtiska lieta. Šīs skola ēdinātāji nereti pilda arī šo sociālo funkciju. Ir, diemžēl, it īpaši pēc ekonomiskās situācijas, ir ģimenes, kuras nevar atļauties pilnvērtīgu kvalitatīvu maltīti pagatavot. Un tad šīs te vismaz pilnvērtīgās pusdienas 5 reizes nedēļā ir milzīga, nu, milzīga investīcija bērnu veselībai. Uzturs ir tas, ko mēs varam investēt. Tādi ārkārtīgi garšīgi kadri fonā mūsu mēs atrodas no saviem skolas lietiem. Ceturtdienas bija pankūku dienas, manā skolā vispār bija šoks, ka ceturtdienās. Nevis zivju. Ne, zivju laikam bija citās, jā, bet, protams, ka varēja nojaust, kad tad tās zivis būs, bet bija šoks, ka, piņasim, tādā ceturtdienā nav tās pankūkas un ir pamainīta šī diena, bet, nu, skaidrs, ka tas teiksim. Vai pavārīt apslimos, bērni ļoti jūt, kā tās garšas. Galvenais, ka tomēr veselīgi paēst, un arī pirmdienā, nu, jāiesāk nedēļa, vai ne? Jā. Tā kā pēdam brokastis mājās un lai garšīgas skolas pusdienas. Paldies! Jā, un dodam ziņu par labākajiem ēdinātājiem Latvijā, protams. Paldies! Paldies par sarunu. Sarunājamies Latvijas diētas un uzturas speciālistu asociācijas valdes priekšsēdētājs.